Lūdzu, izslēdziet savus mobilos telefonus.
Svētīgs ir tas, kam pārkāpumi piedoti, kam grēki apklāti. Lūksim. Visspēcīgais Dievs, sirdžēlīgais Tēvs, es, nabaga grēcinieks, Tev sūdzu savus grēkus, ar ko esmu apgrēkojies, domās, vārdos un darbos, bet es tos no sirds nožēloju, un tie man gauži sāp. Un es Tevi lūdzu, Tavas lielās apžēlošanās un Tava mīļā dēla, Jēzus Kristus, mana pestītāja, rūgto ciešanu un nāves dēļ, esi man grēciniekam žēlīgs, piedod man visus manus grēkus un dod man savas svētā gara spēku, kā varu atgriezties. Ja šī ir patiesa jūsu grēku sūdzēšana un lūgšana, tad atbildiet sacīdami jā. Kad jūs savus grēkus nožēlodami, ticībā iepriecināties ar mūsu pestītāja, Jēzus Kristus nopelnu, no saviem grēkiem gribat atstāties un Dieva svētajam prātām paklausīt, tad uz tādu jūsu grēku sūdzēšanu un lūgšanu, kā aicināts un iecelts Dieva vārda kalps, es jums pasludinu Dieva žēlastību un apliecinu pēc Kunga Jēzus Kristus pavēles, ka visi jūsu grēki ir jums piedoti Tēva un Dēla un Svētā gara vārdā. Gods Dievam augstībā. Tas Kungs, lai ir ar jums. Lūksim Dievu. Visspēcīgais, žēlīgais Dievs, pasargā mūs no visa ļaunā, lai saņēmuši atbrīvošanu dvēselei un miesai, varam Tev kalpot ar priecīgām sirdīm. To lūdzam caur mūsu Kungu, Jēzu Kristu, Tavu dēlu, kas ar Tevi svētā gara vienībā dzīvo un valda, Dievs no mūžības uz mūžību.
Lasījums no 2. Mūzes grāmatas 24. nodaļas. Tad Mūzes un Ārons, Nādabs un Abihu un 70 Izraēla vecie kāpa kalnā, un viņi ieraudzīja Izraēla dievu. Zem viņa kājām bija kā safīra ķieģeļu klājums, kā pašas debesis savā šķīstumā. Viņš roku necēla pret Izraēla dēlu vadoņiem. Tie skatīja dievu, ēda un dzēra. Tā kunga vārds. Lasījums no apustuļa Pāvila vēstules Efeziešiem 4. nodaļas. Tad atmetiet savu iepriekšējo dzīvesveidu un veco cilvēku sevī, kas savās iekārēs nomaldījies iet bojā. Atjaunojieties savā prātā un garā. Ietērpieties jaunā cilvēkā, kas radīts pēc Dieva taisnība un patiesības svētumā. Tādēļ atmetuši melus runājiet patiesību, ik viens ar savu tuvāko, jo mēs esam locekļi viens otram. Dusmojieties, neapgrēkojieties, lai saule nenoriet jums dusmojoties, un nedodiet vietu vēlnam, lai zaglis vairs nezog, bet labāk, lai pūles pats savām rokām darītu labu, lai varētu dot tam, kas ir trūkumā. No jūsu mutes, lai nenāk nekāda samaitāta runa, bet tikai tas, kas ir derīgs un nepieciešams stiprināšanai, lai būtu par svētību klausītājiem. Un neabēdiniet Dieva svēto garu, ko jūs esat apzīmogoti izpirkšanas dienai. Visrūgtums, niknums, dusmas, klaigas un zaimi no jums, lai ir tālu prom līdz ar visu citu ļaunumu. Esiet krietni cits pret citu un žēlsirdīgi. Piedodiet viens otram, kā Dievs Kristū ir piedevis jums. Tā kunga vārds. Dievu mīļotie, šodien ir tā skaistā diena, kad ir svētdienas skolas sākums, un es aicinu nākt pie altāra bērnus, skolotājus, lai tad arī mēs varētu iesākt svētdienas skolu ar svētību. Skolotāji, pavadītāji, vecāki, nāciet! Jā, jums mazliet jāsabīdās, ir kopā ciešāk, draudzīgāk. Jāsāk pierast, mācīties, būt draudzīgiem arī svētdienas skolā. Visi ir atnākuši, kas šajā brīdī varēja atnākt. Man prieks jūs redzēt, un es domāju, ka mēs visi novēlam jums tādu labu jauno svētdienas skolas mācību gadu. Vēlāk arī šodien jaunieši pulcēsies uz savu dievkalpojumu 1:00. Arī tas ir tāda lieta, kas atsākas. Tā kā tāda bagātīga diena, ārā gan ir vējš un lietus, un man prieks, ka jūs neesat to uzskatījuši par iemeslu, lai paliktu mājās, bet visi esat nākuši un esat gatavi. Un es domāju, jūs gaida ļoti interesants piedzīvojums vienam ar otru un pats galvenais kopā ar Dievu. Un tas sāks ar to, ka mēs viens otru svētīsim. Un kāds no jums ir varbūt pirmo reizi šeit pie altāra, bet tas notiek tā, ka
ka es jums uzlieku krusta zīmi uz pieres šādi un saku, esi svētīts. Un jūs arī man uzliekat krusta zīmīt uz pieres un arī sakat, esi svētīts. Jo mēs esam šajā pasaulē, lai nestu Dieva svētību viens otram. Un es pavisam neesmu vienīgais, kas nes svētību. Protams, man ir īpašs amats un Dieva paaicinājums, bet tāpēc, lai jūs mācītos svētīt, lai tā svētība izplatītos, vai ne? Tāpēc arī svētdienas skola. Tā kā mēs svētīsim viens otru, un es aicinu draudzi dziedāt nākamo kopīgo dziesmu. Žēlastība jums un miers no Dieva mūsu Tēva un Kunga Jēzus Kristus. Lasījums no Jēzus Kristus evaņģēlija, ko uzrakstījis Matejs 22. nodaļā. Un Jēzus sāka atkal uz tiem runāt līdzībās un sacīja: Debesu valstība līdzinās ķēniņam, kas taisīja savam dēlam kāzas. Un viņš izsūtīja savus kalpus aicināt viesus kāzās, bet tie negribēja nākt. Viņš izsūtīja atkal citus kalpus un teica tiem: Sakiet aicinātiem, redzi, mans mielasts sataisīts, mani vērši un baroti lopi nokauti un viss sagatavots. Nāciet kāzās. Bet viņi to neievēroja
un nogāja cits uz savu tīrumu un cits savās darīšanās. Bet citi sagrāba viņa kalpus, tos apsmēja un nokāva. Tad ķēniņš palika dusmīgs. Viņš izsūtīja savu karaspēku un lika šos slepkavas nokaut un nodedzināja viņu pilsētu. Tad viņš sacīja saviem kalpiem, kāzas ir sataisītas, bet viesi nebija cienīgi. Tāpēc ejiet uz lielceļiem un aiciniet kāzās, kādus vien atrodat. Un kalpi izgāja uz lielceļiem un atveda kādus vien atrastami, ļaunus un labus, un kāzu nams pildījās ar viesiem. Tad ķēniņš iegāja viesus aplūkot un ieraudzīja tur vienu cilvēku, kas nebija ģērbies kāzu drēbēs. Un viņš sacīja tam, draugs, kā tu esi šeit ienācis bez kāzu drēbēm? Bet tas palika kā mēms. Tad ķēniņš sacīja saviem kalpiem, sasieniet tam kājas un rokas un izmetiet to galējā tumsībā. Tur būs raudāšana un zobu trīcēšana, jo daudz ir aicinātu, bet maz izredzētu. Āmen. Tā kunga evaņģēlijs. Kungs, svētais gars, nāc un apskaidro mūsu sirdis un prātus pie šiem tikko dzirdētajiem mūžīgās patiesības vārdiem, kas tādi bija, notiek un būs vienmēr. Āmen. Dievu mīļotie, pirms es runāju par to, ko vēlos pamatā sacīt pie šīs rakstu vietas, gribu dažas piezīmes izdarīt. Un proti, tie ir tie jautājumi, kas uzreiz cilvēku sastop un varbūt traucē viņam tālāk vispār domāt par šo rakstu vietu. Tāda ir mūsu daba un ne tā saulainākā puse. Tā allaž kritizē, pamana kaut ko, un arī tas attiec pret Dievu. Un proti uzreiz, daudz ir aicināti, bet maz izredzēti. Un vai netiek nodarīta kāda netaisnība? Maz piezīme pie šī, aicināti ir visi. Dievs vēlas, lai visi tiktu pestīti. Kad Jēzus tika paaugstināts, viņš sacīs, visus vilkšu pie sevis. Kas ir izredzētie? To esmu jau sacījis citās reizēs, kad mēs pie šīs rakstu vietas esam apstājušies, ka izredzētie ir tie, kurus Dievs īpaši satver, īpaši vada. Kā piemērs vecajā darībā varētu būt Jona, kurš pretojās, un tomēr viņam bija jāpaveic Dieva dotais uzdevums, jo viņš bija izredzēts tam. Un tas bija svarīgi to cilvēku pestīšanai un arī pravieši. Kad nav lielas manevra iespējas, tu esi izredzēts. Un apustulis Pāvils jaunajā derībā un apustuļi ļoti līdzīgi. Ir skaidri pateikts Pāvilam, tu esi izredzēts, ierocis manās rokās, un viņš zaudēja redzi uz kādu laiku, un kad tu atguvi, viņš bija cilvēks, kurš apliecināja Kristu, viņš bija izredzēts. Un viņš pēc tam sacīja, vai man, ja es to nedarītu? Vai man? Tāda ir izredzētība. Bet aicināti ir visi. Tāda ir Dieva nodoma. Un, protams, arī šis cilvēks, un nepazīstot tā, lai kultūru mums uzreiz var rasties jautājums, pag. Uz ielas stūra kaut kur sastapa, kāzās ieaicināja, nebija saģērbies kā nākās, un iemet viņu tumsā, sasien rokas kājas. Ja mēs tā nezinām to situāciju, kādu aprakstu Jēzus sava laika kultūrā, tad mums vajadzīgs paskaidrojums, ka tad, kad tika aicināti cilvēki uz kaut ko tādu kā šādas lielas kāzas, tad aicinātājs nodrošināja arī viņiem drēbes. Skaidrs, ka visi aicināti, visu, ko sastop, dažādi ļaudis. Tad viņiem tiek dotas drēbes. Tas ir līdzīgi kā pagājušā gadsimta sākumā var redzēt iesvētību bildes, kur
visi ir albās, baltās drēbēs, visi iesvētāmie. Kāpēc? Un tāda tradīcija, piemēram, ir Madonas draudzē, kad tie, kas iet uz iesvētībām, kristībām, visi uzvelk baltas drēbes, kas ir baznīcā. Un tas bija tāpēc, lai nolīdzinātu tās sociālās atšķirības. Viens nezin, kā izgreznojas, citam tāda trūcīgāka apstākļa. Visiem tiek dotas drēbes, un tas arī simboliski, kas attēlo, par ko arī jāsaka, ko nozīmē šīs drēbes līdzībā, ka tas nozīmē Dieva taisnību, Kristus taisnību, kas apklāj mūsu grēku daudzumu un ļauj mums parādīties svētiem, baltiem, tīriem Dievu priekšā. Kristus taisnības drēbes, arī simboliski, ne tikai tāda sociālo kārtu atšķirība, bet arī garīga simboliska nozīme. Kristus taisnība. Tās ir tās piezīmes pie šīs rakstu vietas pašā iesākumā. Bet tas, ko gribu vairāk uzsvērt, ir pirmā lieta. Šajā līdzībā mēs skaidri ieraugām, kurš ir saimnieks. Kādreiz mēs par to varam šaubīties šajā pasaulē. Ir varas un lielvaras un dižvaras un impērijas, un kādā brīdī mums var likties, ka viņi visu nosaka, viss ir viņu rokās. Tā gluži nav. Raksti mums to rāda un arī vēsture un šī līdzība. Mēs redzam, ka ir ķēniņš, un viss notiek saskaņā ar viņa gribu un ar atbildību viņa priekšā. Viņš ir tas, kurš taisa savam dēlam kāzas. Viņš ir tas, kurš izsūta kalpus aicināt viesus kāzās. Viņš ir tas, kurš izvērtē šo atteikumu un nolēma sūtīt vēlreiz un aicināt viņus. Viņš ir tas, kurš liek sagatavot visu, kas nepieciešams. Viņš ir tas, kurš arī pēc otrā atteikuma izvērtē un piemēro kādas lietas, un tos, kuri viņa kalpus ir sagrābuši, apsmējuši, nokāvuši, viņš izsūta karaspēku. Un piepildās vārds, ko sēsi, to pļausi. Un viņi ir iedarbinājuši kādu valdnieka arī bardzību. Viņš ir tas, kurš atkal sūta visus savus kalpus un aicina visus, ļaunus, labus, visus, kādus vien sastopat, visus cilvēkus. Un viņš ir tas, kurš sniedz drēbes visiem, kas nāk tajā namā. Viņš to ir sagādājis, sarūpējis. Un viņš ir tas, kurš sastop kādu, grib vēl ar viņu aprunāties. Kā tas nākas, varbūt vēl ir iespēja. Tas neko nerunā, kā mēms. Viņš nekādu sarunu negrib ar valdnieku. Nekas cits neatliek. Viņš ir tāds, ka viņš var apdraudēt citus šajā kāzu namā. Viņš nepieciešams viņu izolēt. Sasiet viņam rokas un kājas, un viena no versijām ir tāda, ka tā raudāšana, zobu trīcēšana un griešana ir zīme tam, cik ļoti cilvēks gribētu atriepties un ļaunu darīt, bet nevar. Un viņš mocās no tā. Un vienīgais, kas glāb visus citus, ir tas, ka viņš ir izolēts. Un tas, ka viņam netiek tas ļauts. Mēs redzam, kungs ir saimnieks. Un te mēs varam atcerēties pirmo bausli, jo šī līdzība, manuprāt, mums skaisti atgādina pirmos 3 baušļus. Mēs viņus esam mācījušies, lielākā daļa šeit klātesošā, gan visi iesvētas mācībās. Es esmu Dievs, tas kungs, tev nebūs citus dievus turēt manā priekšā. Dievs parādās kā saimnieks, kā Dievs šajā līdzībā. Un mēs arī redzam, ka cilvēkiem mēdz būt citi dievi. Manta ir pirmais no dieviem, jo viņi aiziet savās darīšanās, veikalā, tirdzniecībā,
kādā citā tulkojumā sacīts, viņiem ir citi dievi. Un viņi pat ir gatavi nokaut, apsmiet. Tev nebūs citus dievus turēt manā priekšā. Mums tiek atgādināts pirmais bauslis. Tu nevari kalpot diviem kungiem. Vai nu vienu pieņems un otru atmetīs. Vienu mīlēs un otru nē. Mums vienmēr no jauna ir jānostājas šī pirmā baušļa gaismā. Otrakārt, mums tiek atgādināts otrais bauslis. Un pie tā es gribu mazliet pakavēties ilgāk. Tev nebūs Dieva sava kunga vārdu nelietīgi valkāt, jo Dievs to nepametīs nesodīt, kas viņa vārdu nelietīgi valkā. Tas ir tāds garāks bauslis, un kādreiz mums iesveic mācībās ir bijis jāpieliek lielākas pūles, lai tu atcerētos un iegaumētu. Bet ir tā vērts, jo te ir arī zināms piedraudējums, ir jāiedziļinās, kas ar to ir domāts. Pirmkārt, mēs atzīstam Dievu, otrkārt ir mūsu attieksme pret viņu. Kāda tā ir? Un mēs esam aicināti, un Mārtiņš Luters vispirms katehismā saka, Dievu bijāt un mīlēt. Nevienmēr tā mīlestība mums ir pirmkārt, bet bijību, cieņu un godu mēs varam iesākt dot jau uzreiz. Mēs taču nevienmēr visus, kas ir lielos amatos, tā mīlam tik šausmīgi tā ar visu sirdi. Bet mēs respektējam, mēs dodam godu, mēs saprotam, viņiem ir vara un teikšana un atbildība. Un līdzīgi tas varbūt ir iesākums arī pie Dieva. Kamēr mēs nonākam, iepazīstam, vispirms atzīst viņa valdīšanu un izturies ar godu un cieņu. Un ir kāda robeža, ko ir bīstami, un mēs pat varētu sacīt liktenīgi pārkāpt, aiz kuras kādas lietas kļūst neatgriezeniskas. Bībelē ir piemēri un arī dzīvē, šajā līdzībā un citviet. Kāds cilvēks arī 73. psalmā saka, es iedziļinājos Dieva noslēpumos un kļuvu uzmanīgs uz to, kāds gals viņus sagaida. Un, proti, viņš runā par cilvēkiem, kas neievēro Dievu, kas nicina, kas dzīvo savu dzīvi, un viņiem labi klājās, bet dzīvē ir lieli noslēpumi. Un ir situācijas, kad Dievs pacieš. Viņš pacieš to, ka iet savās veikala darīšanās, svētdienā citas lietas, manta svarīgāka par Dievu, naudas pelnīšanu un tā tālāk. Kas vien var būt? Viņš to pacieš. Sods nenāk tad. Viņš aicina atkal un atkal. Viņš zina, kāda radījuma mēs esam, cik vāji, cik grēcīgi, kā mēs paklūpām, kā mums aizvilina kaut kas krāsains, spožs, mantiņš, kopš bērnības, tā līdz mūža galam mēdz būt. Viņš to zina, viņš pacieš, viņš mūs mīl. Bet ir kāda robeža, kur cilvēkam nevar vairs dot vaļu, un kur ir jānovēl, kur Dievs iejaucas. Un tā mēs Daniela grāmatā varam lasīt par ķēniņu, par Belsacaru. Un viņam sacīts, tu zināji, viņa tēvs Nebukadnēcars bija gājis tādu ceļu, ka Dievu nebija ievērojis un arī saņēma pie sevis kādu sodu, un viņa sirds bija kļuvusi pārāk lepna, un viņa gars apcietinājās līdz pārgalvībai. Un Dievs iejaucās un nogāza viņu no troņa, atņēma tam viņa godību. Viņu izstūma no cilvēka sabiedrības, un dēls to visu bija redzējis un zināja. Bet tad nāk tas brīdis, kad Belsacars sarīko dzīres, un parādās uzraksts uz sienas. Tajā vietā, kur viņš svin, un šī epizode ir attēlota arī filmā Likteņdzirnes.
jau mūsdienu versijā, kur kādi bandīti sapulcējušies un arī svin un darbojas. Un mene tekel upharsin. Un tad viņš uzaicina Danielu un saka, ko tas nozīmē? Un Daniels saka, Dievs tavas valstības dienas ir skaitījis un tās izbeidzis. Tu esi svērts svaru kausā un atrasts par vieglu. Tavu valsts ir dalīta un atdota mēdiešiem un persiešiem. Tanī pašā naktī Kaldeju ķēniņš Belsacars tika nogalināts. Bet nebija jau vienkārši dzīves. Viņš bija pavēlējis atnest Dieva nama traukus un lika visiem no tiem dzert, no Dieva nama traukiem. Un tas bija par daudz. Ir lietas, kuras nevajag atļauties. Dievs ir reāls dzīvs spēks un vara un persona. Bijība un gods viņa priekšā vienmēr ir vietā, laikā, īstajā brīdī. Ja ne mīlestība, tad cieņpilna attieksme, rēķināšanās ar viņu. Un Kristus ir sacījis, ka tam, kurš Kristus vārdā ir pasniedzis malku ūdens kādam no Kristus sekotājiem, tāpēc, ka viņa Kristum pieder, tam viņa alga nezudīs. Žēlastība vienmēr būs lielāka, bet tas, kurš dodas karā pret Dievu, nostājas, ir pilnīgi skaidrs, ka viņš zaudēs. Sātans ir zaudējis, un neviens cits arī nevar uzvarēt. Tas ir pilnīgi skaidrs. Un dzīvē arī ir piemēri. Tādas lietas Kurzemē notiek. Padomju laikos viena otra baznīca tika demolēta un postīta. Un šeit Kurzemē arī tāda notika. Īpaši piekrastē, kur bija robežsardzes karaspēks un arī bezdievība valdīja, baznīca bija pamests, un tur mēdz cilvēki ielausties, postīt, demolēt. Un kādā baznīcā kāda sieviete dejoja uz altāru kopā ar komjauniešiem. Un pēc tam drīz vien, kā viņa pats stāstīja, saslima ar izkraisīto sklerozi un iesēdās invalīdu ratiņos, zaudēja spēju staigāt. Un viņa nāca pie ticības, kristījās, iesvētījās, viņa jau ir mūžībā pavadīta. Bet viņa pati skaidri zināja, tas ir tāpēc. To nevajadzēja. Tas bija par daudz. Bet Dievs viņai parādīja žēlastību. Viņa atgriezās. Un citā baznīcā kāds arī tādu bezdievīgu orģiju, ja tā var sacīt, demolēšanas noskaņojumā met ar nāzi pa altāra gleznu. Vēlāk viņš atbrauc uz baznīcu jau arī būdams atgriezies, un tā roka, ar kuru viņš bija metis nāzi, tā roka viņam bija nelietojama. Viņš bija kļuvis invalīds. Ar to roku viņš vairs neko nevarēja izdarīt. Pilnīgi neko. Un neviens viņam to nebija teicis, bet viņš pats to zināja. Un viņš pats saka joprojām, tas man ir tāpēc. To man nevajadzēja darīt. Ir kādas robežas, par kurām arī šajā rakstu vietā ir sacīts, sagrāba viņa kalpus, tos apsmēja un nokāva. Un tad iedarbojas kāds mehānisms, otrā baušļa piedraudējums. Neizaicina Dievu, izturies pret viņu ar pienācīgo godu un cieņu. Ne tāpēc, ka viņam tas būtu kā mums cilvēkiem apvainojoši, bet tāpēc, ka viņš apstādinās mūs šajā ļaunumā. Tas ir jādara. Un visbeidzot, tev būs svēto dienu svētīt, kāzas.
svētki, kāds skaistums, kāds prieks, kāds mīlestības. Galu galā mēs esam aicināti iepazīt Dievu mīlestībā. Tas ir mērķis. Nemet Dievam ar akmeni. Nevajag to darīt. Tuvojies viņam pazemībā, un tu iepazīsi, kāds viņš ir. Tērps Kristus drānās, kas ir pirmā un lielākā mīlestības zīme. Ka tad, kad bijām grēcinieki, viņš ir nomiris par mums, lai mūs pievestu Dievam. Mēs varētu viņa mīlestību iepazīt. Jā, te būs svēto dienu svētīt. Vai svētdienu gaidām kā mīlestības svētkus, kā brīnišķīgu iespēju satikties ar Dievu nedalītā uzmanībā, būt pie kāzu mīlesta galda. Svētajā vakarēdienā, mīļie draugi. Tas ir kāzu mīlestība. Daļa no tā, tāds sūtījums, debesu maize un debesu dzēriens. Lai Dievs svētī, ka mēs atceramies baušļus un tos arī ņemam vērā. Ieguvums ir mūžīgs. Ieguvums ir neizsakāms. Viss, kas mums vien var būt, mums tiek dots. Mēs esam aicināti Dieva kāzu namā. Pagaidām šeit dzīvē, uz lūgšanu, uz kopību ar Dievu un svinēt dievkalpojumu katru svētdienu. Āmen. Es ticu uz Dievu Tēvu, visu valdītāju, debes un zemes radītāju, un uz Jēzu Kristu, Dieva vienpiedzimušo dēlu mūsu kungu, kas ieņemts no svētā gara, piedzimis no jaunavas Marijas, cietis zem Poncija Pilāta, krustā sists, nomiris aprakts, nokāpis ellē, trešajā dienā augšām cēlies no mirušiem, uzkāpis debesīs, sēdies pie Dieva, visu valdītāja Tēva labās rokas, no kurienes viņš atnāks tiesāt dzīvos un mirušos. Es ticu uz svēto garu, vienu svētu kristīgu baznīcu, svēto sadraudzi, grēku piedošanu, miesas augšām celšanos un mūžīgo dzīvošanu. Āmen. Šodien mums ir uzticēti arī aizlūgumi. Mēs aizlūgšanā ieslēgsim mācītāju Jānu Kalniņu kopā ar Liepājas diecēzes draudzēm un viņa kalpošanu. Mēs lūksimies par Gunāru, kurš ir ar smagu onkoloģiju ievietots slimnīcā. Mēs lūksimies par Māru, par Brigitu, par Zāni, Guntu, Esteru un Kristapu. Un Dieva miers, kas ir augstāks nekā cilvēka prāts un saprašana, lai pasargā jūsu sirds un domas Kristu Jēzu mūžīgai dzīvošanai. Āmen. Amen.
Lūksim. Tēvs, Dēls un Svētais Gars, Dievs, Tevi slavējam! Mēs pateicamies par ticību, ko esam varējuši iepazīt, par Kristīgo baznīcu, par mūsu brāļiem, māsām visā pasaulē, bet jo īpaši pateicamies par savu Latvijas evaņģēlisko luterisko baznīcu, un šodien pateicamies par mācītāju Jānu Kalniņu, par viņa kalpošanu, ilgo un uzticīgo kalpošanas lēku, Ugāles pops, Usmes draudzēs, un izlūdzamies viņam svētību, izlūdzamies svētību visiem mūsu bīskapiem, prāvestiem, izlūdzamies svētību arī savai Ventspils draudzē, lieliem un maziem, īpaši šodien lūdzamies par svētdienas skolu un par jauniešu darbu. Paklaus mūsu mīļais Kungs un Dievs! Mēs lūdzamies par visu to, kas notiek, izlūdzamies Tavu žēlstību, lai varam visus laikus pārdzīvot ticībā uz Tevi un pie Tavas rokas. Stiprini mūsu ticībā, kad kāri plosās, un ja nu arī mums ir jāpiedzīvo kara laiki, mēs lūdzamies par tiem, kas tos jau piedzīvo. Lūdzamies par cilvēkiem Ukrainā, Izraēlā, Armēnijā un visur citur, plašajā pasaulē, par visiem tiem, kas devušies bēgļu gaitās, kas viņiem palīdz, par tiem, kas zaudējuši piederīgos. Esi mums grēciniekiem žēlīgs, palīdz mums, mīļais Kungs un Dievs. Mēs lūdzamies par tiem, kuri ir vājumā, slimībās, nespēkā, kādu iemeslu dēļ. Mēs lūdzamies par Gunāru un viņa veselību, stāv viņam klāt, stiprini pie miesas, dvēseles un gara. Tāpat lūdzamies par Māru, stiprini viņu pie miesas, dvēseles un gara. Tāpat arī Brigitu. Pie miesas, dvēseles un gara, Kungs, parāda savu žēlastību. Lūdzamies arī par Guntu un Esteri. Palīdz, Kungs, viņu situācijā un apstākļos. Mēs lūdzamies par Zānu un Kristābu. Kungs, stāv ikvienam klāt un stiprini viņu it visā. Ļauj atrast Tevi un Tavā spēkā arī pastāvēt. Palīdz mums, mīļais Kungs un Dievs. Un mēs izlūdzamies, lai paliekam pie Tevis, Kungs, vienmēr savā dzīvē, un aiz mums paliek skaidra liecība par Tevi, par Jēzu Kristu un pestīšanu, un lai tērpti Tevis dotajā taisnībā un grēku piedošanā, mazgātām dvēselēm, varētu nostāties reiz Tava troņa priekšā, kad Tu mūs aicinās no šīs dzīvošanas mūžībā. Tur, kur Tu, Tēvs, Dēls un Svētais Gars, dzīvo un valdi, augsti teicāms mūžīgi.
Kungs, no tā, kas ir tavs, mēs tev pienesam. Tas Kungs, lai ir ar jums. Paceliet savas sirdis. Sacīsim pateicību Dievam savam Kungam. Tiešām tā ir labi un tā piederās un ir svētīgi, ka Tev visspēcīgais Dievs, mūžīgais Tēvs, visos laikos un visās vietās pateicam. Tu ar Dēlu un Svēto garu esi mūs radījis un atpestījis un svētdarījis. Tāpēc mēs līdz ar visiem eņģeļiem un debesu pulkiem slavējam Tavu godību, dziedādami. Gods Tev, Tu debes un zemes Kungs, kas esi apžēlojies par mums, un esi devis savu vienīgo dēlu, lai ik viens, kas viņam tic, nepazustu, bet iemantotu mūžīgo dzīvību. Mēs Tev pateicamies par pestīšanu, kur Tu mums esi sagatavojis caur Jēzu Kristu. Sūti savu garu mūsu sirdīs, lai viņš iedegtu mūsos dzīvu ticību. Svētī arī caur savu garu šo maizi un vīnu, zemes augļu un cilvēka darba dāvanas, ko mēs nesam Tavā priekšā. Mēs pateicamies Tev, ka caur tām mums ir daļa pie Kristus miesas un asinīm. Mūsu Kungs Jēzus Kristus, tanī naktī, kad viņš tapa nodots, ņēma maizi, pateicās, pārlauza un deva to saviem mācekļiem sacīdams: ņemiet un ēdiet, tā ir mana miesa, kas par jums top dot. To dariet mani pieminēdami. Tāpat viņš ņēma biķeri pēc vakarēdiena, pateicās un tiem to deva sacīdams: ņemiet un dzeriet visi no tā. Šis biķeris ir jaunā derība manās asinīs, kas par jums un par daudziem top izlietas par grēku piedošanu. To dariet, cikārt jūs no tā dzerat, mani pieminēdami. Debesu Tēvs, mēs svinam šo mīlestību, pieminot Tava dēla, mūsu Kunga, Jēzus Kristus, ciešanas un nāvi, augšām celšanos un uzkāpšanu debesīs, no dzīvības maizes un svētības kausa. Tu dod mums ēst un dzert līdz tai dienai, kad viņš atkal nāks godībā. Mēs Tevi lūdzam, uzlūko viņa pilnīgo un mūžīgo upuri
ar kuru tu esi salīdzinājis pasauli ar sevi Kristu. Caur viņu, ar viņu un viņā, Tev, Dievam visuvarenajam Tēvam, svētā gara vienībā, ir viss gods un slava mūžu mūžos. Cikārt no šīs maizes ēdat, no šī biķera dzerat, pasludiniet tā kunga nāvi, iekams viņš nāk, tā kunga miers, lai ir un paliek ar jums visiem. Dieva miers, lai ir ar tevi. Sveiciniet viens otru ar mieru sveicienu, sniegdami roku un vēlēdami, Dieva miers ar tevi. Nākot pie svētajām dāvanām, tie, kuri vēlas arī personīgi sacīt svētības vārdus, dodiet man zīmi, paceļot roku ar atvērtu plaukstu. Tie, kuri nesaņem svētā vakarēdienu dāvanas, gatavojas kristībām, iesvētībām vai ir kādi citi iemesli, tie var nākt pēc svētības.
bet viņiem jāuzliek labā roka uz kreisā pleca tam par zīmi. Nāciet, redziet, baudiet. Kungs ir labs, viss ir sataisīts. Es tev pasludinu.
Pateiciet tam, kungs. Kungs, mēs pateicamies, ka Tava dziedinošā darbība mūs žēlīgi atbrīvo no mūsu trūkumiem un liek mums cieši turēties pie Tavām pavēlēm. To lūdzam caur mūsu Kungu, Jēzu Kristu, Tavu dēlu, kas ar Tevi svētā gara vienībā dzīvo un valda, Dievs no mūžības uz mūžību. Tas kungs tevi svētī un pasargā, tas kungs apgaismo savu vaigu pār tevi un ir tev žēlīgs. Tas kungs paceļ savu vaigu uz tevi un dod tev savu mieru, Tēva un Dēla un svētā gara vārdā. Amen.
Pateicību Dievam esam varējuši nosvinēt šo dievkalpojumu. Nākamais dievkalpojums ir ceturtdiena, kā vienmēr 18:00. Gribu